Čau, te Balturs, un lai lūgtu Sixpāņu kompānijā spēlēt, ka Slovenija Area of Sorrow! Jā, jo pastāvies, kas mums augšā! Pilns ar Sixpārnīšiem. Tā kā mums priekšā klasisks, kas Slovenija boss. Gigantiskais Sixpārnis, kurš tā arī saucās, Bad Company, jo viņš vienkārši sastāv no šitiem visiem Sixpārņiem. Bet, jā, šī bosskauja tiešām būs grūta. Kopumā manā skatījumā visgrūtākā bosskauja visā spēlē. Pat grūtāk par pēdējo bossu, tiešām. Tā kā mums normāli sevi jāekipē un jāsagatavojas. Ziniet, Solsetā, šeit lai paliek Valkīrija, būs noderīga. Un zilot dvēseļu vietā it kā varētu uzlikt to Death, jā, jo tās izskatītas tur pa visu ekrānu riņķo, bet kopumā šitam bossam būs viens tikai vājais punkts. Tā kā mums nevajadzēs tās izskatītas, viņas būs visai bezjēdzīgas šeit. Mums ļoti vajadzēs šito te dvēseli Aļura Juni! Jo mums vajadzēs uzpildīt savu dzīvību. Tā kā uzliekam šito te šeit. Un pie dzeltenajām neliksim šeit, kā es parasti daru. Neliksim šeit Headhunter. Uzliksim šeit vēl kaut ko dzīvības uzpildīšanai. Šito te Giant Worm, jo šī bossa kauja ir vēl viena no tām, kur mēs varam dažās vietās stāvēt un mums neko boss nespēs izdarīt. Kas īstenībā ir ļoti labi šajā boss kaujā, jo šitā boss kauja tiešām ir ļoti, ļoti grūta. Jā, šitais te būtu viss par Solsetu, bet par ekipējumu šeit te paliek tas blocking mail, jo mums tiešām vajadzēs tos 10% iespējamības, ka mēs spējam paglāpties no kāda uzbrukuma, jo boss, nu teiksim tā, viņam būs daudz uzbrukumu, jā, viņš daudz sitīs. Tā kā mums vajadzēs šo blocking mail. Šeit uzlaikam mūsu Osafuņi! Tieši dēļ viņas garuma un dēļ viņas atvēziena. Tā, un ziniet, šeit, nu, Soul Eater Ring, kā jau uz bossiem, ja, veiksmes statu mums nevajag, tas tā kā visai bezjēdzīgs, tā kā tā iegūs viņu dvēseli pie tam beigās. Varētu it kā uzlikt to Ancient Belt, ja, bet, ziniet, pamēģināsim ko citu, uzvilksim šeit Rune Ring, jo mums vajadzēs arī maģijas punktus. Tā, tas tā kā būtu viss. Ejam pie mūsu klasiskā bossa. Un ziniet, lai gan klasisks boss, gigantiskais Sixpārnis, tomēr Area of Sorrow tam visam saka NOSTARKLIŠAJĀM! Yeah! Mums te nav gigantiskais Sixpārnis, mums šeit ir gigantiskais milzis! Ar prāts! Un pastāvies uz viņu, kas tas tāds ir vienkārši? Kaut kāds rokas šeit mahājās, kaut kāds seja šeit. Bet jā, šitais Balor. Mēs varam ievainot tikai viņa aci. Un kopumā, ziniet, kāpēc šī boss kauja ir tik ļoti grūta, jo šitās rokas ļoti daudz atņem, jā, tā kā tagad, piemēram, ārprāts. Bet viņiem nav tādas vienotas sistēmas, viņiem nav vienotas sistēmas, kā viņš sit ar tām rokām. Tas ir completely random vienkārši. Vai no ar vienu roku nosāk, un pēc tam ar otru, tad vēl no vienas malas uz otru viņš vēl ar viņām sit. Dažreiz viņš vispār vēl spēja tā kā ar abām uzreiz sist. Tā kā es tiešām ne... Man vienmēr sagādā vienkārši grūtības šis boss, es nezinu. Bet jā, mums tā kā jānokļūst, jāzinšās nokļūt. Šeit arī ir noderīgs īstenībā pietupiens. Jāzinšās nokļūt viņam zem acis un tad vienkārši izmantot to Valkīrijas dvēseli. Un, kā redzam, mums tā kā vairāk uzpildās nevis dzīvības, bet maģijas punkti, kas tieši noderīgs jums. Vajag tos maģijas punktus. Un jā, redzam šeit pa malām, gan šitajā pusē, gan arī pretējā, mēs varam vienkārši stāvēt un tā Giant Worm Vessel mums uzpild dzīvību. Un mēs varam arī tā kā kombinēt kopā ar Aļura Juni! Šo visu kombināciju tā kā, nu, lai mēs vairāk uzpildītos. Bet jā, tiešām šī boss kaut tiešām grūta. Nu, kā šeit pārkačās levels, tāpēc viņš neatņem tik daudz, bet jā, mēs varam arī tā kā šeit stāvēt. Bet kopumā, ja man nebūtu pārkačās, viņš vienkārši nenormāli daudz atņēmtu ar tām visām rokām. Es zinu, ka citiem arī sagādā vienmēr grūtības šis boss, tā kā, nu... Rezam viņš tā kā ar divām arī spēja tā uzbrukt. Bet ziniet, kad mēs viņam atņemam pietiekoši daudz dzīvības, viņam parādās vēl otrā forma, kur ir vispār, nu, diezgan viegla, jāsalīdzinuši ar pirmo, bet šitā pirmā ir tiešām visgrūtākā. Kā tu vispār šeit nokļūt? Jā, redzam otrā forma, ka viņš laiš tāds vietā tā kā uguns vilni. Un kopumā šitais uguns vilnis, viņš pagaidām tā lēni, jā.
šeit visu laiku staigā, bet jo mēs vairāk viņam atņemam dzīvību, ja, sitam pa to aci, nu, kur tieši ir tas lāzers, slēgts skraid apkārt, tieši tās acis lāzers. Jo vairāk mēs viņam atņemam dzīvību, jo tā uguns sāk ātrāk skraidīt. Pagaidām mēs tā kā varam ar diviem, piemēram, palēcēniem, ja, pārvakt pāri ugunī, bet kad mēs viņam atņemsim tās dzīvības daudz, tad tās uguns nenormāli ātras sāk skraidīt, un tad mēs varam tikai ar vienu tā kā palēcienu, es ieteiktu ar vienu palēcienu, tad no viņām izvairīties. Jo ar to otro palēcienu, tad mēs vienkārši iekrist otrajās ugunīs. Bet ziniet, Osafune vietā uzliekam Palmong, jo viņam vairāk ir attack. Un viņš šeit samērā nodarīs, jo tieši šito aci. Ah! Jā, redzam. Un šitām ugunīm mēs arī varam paglābties, piemēram, šeit stāvot, bet, piemēram, runājot par kreiso pusi, jā, stāvot, jā, redzam, nenormāli ātri tās uguns tikt skraida ārprāts. Bet, jā, kad mēs stāvam šeit pa kreisi, stāvam vienkārši tikai šeit, šitajā gaitenītī, nestāvam šeit, jo, redzam, atņem tās ugunis. Bet runājot par labo pusi, es uzpildīšu daudz dzīvības, runājot par labo pusi, Jā, redzam, ar diviem palēcieniem mēs uzreiz tā kā varam iekrist otrajās tajās ugunīs. Labāk ar vienu vienkārši lēkt pāri. Bet jā, redzam, šeit mums tā kā vairāk vietas, lai paglābties no viņa. Tā kā otrajā formā tiešām izmantoju vienkārši labāk šito te vietu, lai kaut ko fonā padarītu un kaut kā atpūstos no šitā balūra, šitā milža. Pats tās uguns vienkārši nenormāli ātri. Bet jā, mēs esam tikai ievainot viņa aci. Un ārprāts. Yes! Jā, šitais bija Balor. Mēs iegūstam Balor! Backs a deadly punch! Jā, šitā dvēsele ir tās kā sakrustojums no Were Tiger dvēseles un Were Jaguar dvēseles, kur mēs arī tā kā sitam. Tā kā šī dvēsele, viņa tā kā sakrusto viņas abas kopā, un kā redzam, viņa ir nenormāli dārga. Bet jā, viņa tā forši izskatās, piemēram, pastamies, uzliekam viņu. Jā, konoičkari! Vai ko viņš tur saka, es nezinu. Jā, somi tā sitien, kurš ir nenormāli vienkārši spēcīgs tiešām. Bet jā, šis bija Balor. Manā skatījumā visgrūtākā boss kauja visā spēlē, tiešām. Bet ziniet, pamēģinam uzveikt šo bossu nedaudz savādāk. Es biju pa šim dienām meklējis kaut kāds stratēģijas, jā, par šo bossu, un kā ar viņu vieglāk tikt galā, viņš šo nenormāli sarežģīts ir. Un es vienkārši neatradu, tiešām, vienkārši nav nevienam vienotas stratēģijas, kā viņu uzveikt. Bet es biju nedaudz eksperimentējis, un es patiesībā atklāju vienu ļoti, ļoti labu veidu, kā tikt galā ar šo Balor ātri un ļoti, ļoti efektīvi. Sarkanot veseļu vietā uzliekam Red Minotaur, jo viņi nenormāli spēcīgi ir, mēs to jau bijām redzējuši. Bet zilot veseļu vietā jūs to vispār negaidīsiet patiesībā, ko šeit uzlikšu. Bet uzliekam šeit Skyfish, un kāpēc Skyfish? Jo, nu, atceramies, ko dara Soma, kad viņš izmanto Skyfish. Nu, piemēram, izmēģinam. Jā, viņš tā kā pieliecās, vai ne? Un ko darīja Soma, kad Balor, šis boss, saspieda to gigantisko sixpārni? Nostarklišajām! Arī pieliecās, vai ne? Un ko es jums teicu, ka mēs tā kā varam zem viņa rokām dažreiz tā kā pieliekties un palikt neskarti, tieši zem viņa galvas? Un kāpēc Skyfish, jā, un Red Minotaur? Jo, nu, redzēt, Skyfish, jā, viņa palielina mūsu spēku, bet Red Minotaur dvēsela, viņa ir atkarīga no mūsu spēka. Tā kā šī te kombinācija ir vienkārši deadly uz šo Balor. Tiešām. Bet dzeltno dvēseļu vietā uzliekam šeit Headhunter. Ne jau tāpēc, ka vienkārši Headhunter, jā, un ka standards, ko likt uz bosiem, bet arī tā iemesla dēļ, ka viņš palielina tieši spēku un to, ko mums vajag. Tā kā uzliekam viņu, tas tā kā būtu viss par solsetu. Bet ekipējumā, jā, kā redzam, Mistletoe, es vienkārši biju ielādējis savu safe state pirms boss kaujas. Bet Mistletoe vietā uzliekam Escalon! Ne jau tāpēc, ka viņš ir spēcīgs, vai tāpēc, ka viņam tas atvēziens, bet, nu, līdzīgs tā kā Osafune, bet
tāpēc, ka viņš arī palielina spēku. Mums vajag spēku, tiešām. Šeit, lai paliek tas blocking mail, un šeit, lai arī paliek tas rune ring, jo mums vajadzēs arī tos maģijas punktus, jo, nu, gan Red Minotaur, gan Skyfish ir ļoti, ļoti dārgas, tiešām. Tā kā jā, aizējam, izmēģinam. Yeah! Batman! Un starp citu runājot par Balore, par viņu rokām vēl kaut kāda informācija. Es nebiju pieminējis, ka uz viņu rokām mēs varam arī tā kā pastāvēt, bet no tā visai maz jēgas ir, jo, nu, ja spēšu nodemonstrēt. Jo redzam, mēs stāvam, jā, un tad mēs uzreiz tā kā tiekam atmesti. Dažreiz var arī tā kā ilgāk pastāvēt, bet... Nu, dažreiz var, jā, bet mēs tik un tā nokrītam no tām rokām. Jā, redzam. Bet par pašu stratēģiju runājot... Cenšamies vienkārši centrā palikt, jā. Un kaut kā vajag to taimingu, lai mēs tiekam līdz kreisajai malai. Vai arī līdz labajai, kā jums sērtāk. Tā... Izmantojam Red Minotaur. Jā, redzam, tā kā izstām viņam divas reizes ar viņu, jo stāvējām apmuguriski. Un tagad vēl vajag taimingu tieši šeit pa vidu. Skyfish dvēseli. Yeah. Un tagad... Yeah. Jā, redzam? Nenormāli efektīva stratēģija. Un tagad ir otrā forma. Un runājot par otro formu. Šeit pārliekam uz mūsu Balmungu, kā iepriekšējā reizē. Tikai šoreiz pamainam kaut ko solsetā. Atcerieties, ko es jums stāstīju vienā epizodē par medūzas galvas dvēseli, ka viņa mums būs noderīga vienā boss kaujā. Un šie tieši ir šī boss kauja. Jo nu ko viņi saka, ka mēs varam tā kā stāvēt gaisā. Un nu šeit ir tas uguns vilns, vai ne? Un es jau zinu, ko tas nozīmē. Tā kā pastamies. Jā, redzam? Un viss, nu tikai sitam ar to balmu. Yeah! Kā tas bija Balore? The easy way! Bet jā, baigi labā stratēģija īstenībā. Ļoti, ļoti efektīva. Un, nu tiešām, ļoti, ļoti ātra un efektīva un... forša kopumā. Man viņa baigi patīk. Bet jā, šis bija Balore. Un interesantais fakts šodienai par Balore. Mēs it kā sitām viņa aci, jā, visu laiku, un, nu, ir tā, ka turpinājumā Area of Sorrow, jā, Dawn of Sorrow spēlē, mums arī ir šis boss, šis Balore, tikai ar tādu, tā kā, uzsistu zilu aci. Bet jā, viņš tur arī tā kā ir, bet tikai viņam tā acis tāda uzsista no, tā kā, no pirmās spēles, no šitās. Tas tā interesanti ilgās. Bet aizējam tad tālāk, kas mums tur būs interesanti. Giant bat! Transforming into a bat gives you the ability to fly! Šitais ir vienkārši lieliski, jo, nu, tur kā iepriekšējā istabā bija tā gigantiskais, tas gigantiskais sixpines, vai ne? Un tas tā forši, jo Balore viņu nogalināja, un viņa dvēseli tā kā atrodas šitajā istabā. Baigi labs koncepts. Viņam īstenībā darētu tāpat darīt arī ar citām dvēselēm. Piemēram, es zinu, ka Dawn of Sorrow, jā, pats pirmais boss, ir, piemēram, Flying Armor. Bet šajā spēlē, nu, mēs vienkārši tāpat bijām iegūši to Flying Armor, jā, bez jebkāda paskaidrojuma, no kurienes viņš radās un tā. Tāpat arī ir, piemēram, kaut kāda tur untīne un tā skill arī tāpat bija. Bet ar šo bat man patika, ka, nu, tā konceptuāli viss sanācis, ka, nu, Balore viņu nogalina un mēs iegūstam viņu dvēseli. Tad. Bet šī dvēsela, jā, viņa tiešām ir ļoti, ļoti forša, vienojas labākajām dvēselēm visā spēlē. Jo mēs viņu uzliekam, un mēs varam pārvērsties par sixpani, kurš spēja lidot. Yeah! Tā kā tagad mēs varam īstenībā nokļūt pilnībā visur, kur mēs vēlamies. Mēs jau varam tā kā iesākt pat tagad jau pēdējo spēles lokāciju. Bet ziniet, pagaidām vēl to nedarīsim, jo mums vēl daudz ko pētīt. Un tādā garā tiešām daudz. Bet jā, es domāju, ar to mēs arī noslēgsim šo epizodi. Un starp citu, kaut kā nav manīs tas Jay. Atceramies tādu Jay vīru brūnā no Deju zāles lokācijas.
Un kas mums šeit? Kas būs nākamais vīrs brūnā? Jā, vīrs brūnā. Tā kā jā, gatavojamies mūsu nākamajam sižeta pavērsienam, nākamajā sērijā, par šo Džeju, jo mēs viņu atkal satiksim, uzzināsim, kas viņš tāds ir. Tā kā jā, būs interesanti, ticiet man, sižets sāk ļoti, ļoti, ļoti interesants, jo nu tuvojas spēles beigas. Tā kā jā, šis bija Balturs, un šī bija Castlevania Arie of Sorrow. Laikojiet, šerojiet, komentējiet un sekojiet līdz. Čau, čau!